Re, viss ēters ir te! Pirmdien pirmo reizi publiski nosaucot koncertzālē noskatīto vietu un otrdien jau pieņemot lēmumu nojauktai traucējošo biroju ēku. Tā valdība šonedēļ steigā izskatīja gadiem diskutēto jautājumu par labāko vietu akustiskajai koncertzālē un atvēlēja tai bijušās kompartijas ēkas vietu Kronvalda parkā. Kā noskaidrojām, arī saskaņošanas process pirms valdības sēdes organizēts steigā, bet ideja apsērties šo parka stūri koncertzālē jau pirms pusgada nāca no bijušā politiķa Aigara Štokenberga. Notikumu gaitu pētīja Matīs Arnicāns. Ēka Elizabetes ielā 2 Kronvalda parkā uzcelta 1974. Gadā. Tā būvēta Latvijas komunistiskās partijas centrālajai komitejai un partija ēkā arī mājoja līdz 1991. Gada augustam, kad Latvija de facto atguva neatkarību un darba vietā tika arestēts centrāla komitejas pirmais sekretārs Alfreds Rubiks. Elizabetes ielas otro namu sāka saukt par pasaules tirzniecības centru, un tajā iekārtojās biroji, kas 6. Vēkā atrodas joprojām. Pēdējos gados tika runāts, ka šeit varētu ietilpināt pa pilsētu izkaisītās ekonomikas ministrijas struktūras, taču līdz darīšanai netika. Vēl pagājušajā gadā tika apspriestas turpat 10 vietas Rīgā, kur celt akustisko koncertzāli. Tajā skaitā par pārāk dārgu atzītais projekts uz AB Dambja. Nevienu brīdi starp apspriežamajām alternatīvām nebija bijušās komunistiskās partijas ēkas nojaukšana. Taču tieši par šo variantu kā labāko kultūras ministrijai nepilna mēneša laikā izdevies saņemt valdības akceptu. Cik zināms, pirmais par šo kā piemērotu vietu koncertzālē ieminējās bijušais politiķis tagad investīciju un attīstības aģentūras darbinieks Aigars Štokenbergs. Pēr novembrī intervijā ar Neatkarīgai rīta avīzē viņš minēja, ka tur ir valstī piederoša zeme un ēkas, kas neprasa darba grupas un citu muļāšanos. Skatoties uz to, uz tiem kritērijiem, ko savā laikā kultūras ministrija bija izvirzījusi, proti atrašanās centrā, transporta tūmā, vēlams pie ūdens, man šķita vismaz kā rīdziniekam un cilvēkam, kas kaut kādā līmenī ir darbojies ar būvniecību, ka to vietu būtu vērts apspriest. Štokenbergs apgalvo, ka ideja tiešām ir viņa, neskaitot presi, ieminējies par to vien dažiem paziņām arhitektiem. Kultūras ministrija apstiprina, ka Štokenberga intervija bija pamanīta. Tomēr jāsacina, ka tikai pusgadu vēlāk acis iemirdzējās pa īstam. Steidzamības kārtā jūnija sākumā viedokli par kompartijas ēku prasīja Nacionālajai kultūras mantojuma pārvaldei. Tās pieaicināti 4 arhitekti, 10 balvu skalā vidēji ielika piecinieku. Tātad ēka ir ar nelielu kultūrvēsturisko nozīmi. Pārvalde norāda, ka komunistiskās partijas centrālās komitejas ēkai piemīt sava laika kā modernisma perioda arhitektūras vērtība, bet tās tapšanas un izvietojuma dēļ tā nav tik nozīmīga, lai piešķirtu saglabājamas kultūrvēsturiskas vērtības statusu. Kultūras ministrija arī nolīga arhitektus, lai noskaidrotu, vai šajā parka daļā koncertzāli maz var izvietot, un atbilde bija, ka teorētiski var. Tas bija kultūras ministrijas pasūtījums, kurš bija jāveic diezgan īsā laikā. Tur bija norunātās 10 dienas, un kamēr mēs nonācām līdz līguma slēgšanai, tur sanāca varbūt pat vēl mazāk. Kultūras ministrija ideju apsprieda koncertzāles darba grupā. Māja beigās ar ieceru iepazīstināja arhitektu padomi, kurā, cik zināms, nelēma par vai pret. Un tālāk jautājums ceļoja pie koalīcijas partijām un uz valdību. Otrdien ministri projektam deva zaļo gaismu. Atturējās vienīgi veselības ministri Ilze Viņķele, uzskatot, ka jautājums nav pietiekami izvērtēts. Koncertzāles apjomam piesaistīs arī graustu Kronvalda ielā 6. Ēku Elizabetes ielā 2 nojauks, tam vajadzēs aptuveni 3 miljonus eiro un sludinās metu konkursu. Kultūras ministrs Nacionālās koncertzāles projektu uzskata par parādu atdošanu kultūras nozarei un skaidro, ka bijušās kompartijas mājā būtu jāveic pārāk lielu ieguldījumu. Mēs šobrīd nonākam dilemmas priekšā, vai valsts iegulda 30 miljonus ēkā, kas pēc savas būtības ir nepiestāvīga parka teritorijai, no nekur civilizētā pasaulē biroja ēkas nebūvēja parka teritorijā, vai tomēr mēs izvēlamies iet šo ceļu, šo ēku nojaukt un tās vietā uzbūvēt
izcila koncertzāle, veidojot starptautisku konkursu, dodot iespēju gan Latvijas būvniekiem, gan Latvijas būvmateriālu ražotājiem, un visbeidzot dodot iespēju mums, sabiedrībai, būt vienotiem par koncertzāli, būt vienotiem vienā jautājumā un beidzot pielikt tam punktu un to izdarīt. Šī ir man ļoti nozīmīga diena. Paldies! Ministrs gan noklusēja, ka abu ēku Elizabetes 2 un Kronvalda 6 vērtība pašlaik ir 8 miljoni eiro, un arī tā būs jākompensē valsts nekustamajiem īpašumiem. Ministrs arī neatklāja, cik aptuveni koncertzāli varētu izmaksāt. Iepriekš koncertzāles ēkai citā vietā uz AB Dambja finanšu ministrija bija lēsusi 75 līdz 95 miljonus eiro. Vismaz es piederu tai grupai, kur uzskatu šo ēku par diezgan nozīmīgu savu laiku modernismu pieminekli, ja? Un baidīt mūs ar bubuli par komunismu rēgu un tam līdzīgi, nu tā nav tāda pieauguša cilvēka attieksme. Pēc arhitekta domām valstī piedarošas funkcionējošas ēkas nojaukšana pirmkārt būtu izšķērdība un nolaidība. Viņa prāt ēkas atjaunošana neizmaksātu tik dārgi, kā tiek piesaukts. Otrkārt, viņš ir pret steigu, kādā projektu virza uz priekšu, tādēļ sācis vākt parakstus, lai panāktu publisku diskusiju. Visu pasauli mēģina izmantot esošo, jā, pēc iespējas mazināt šo te būvgrūžu apjomu, piešķirt otru elpu, jā, nu, mēs uz veikaliem ejam un mēģinām ņemt līdz audeklu maisiņu, jā, bet šobrīd tas, ko Rosina kultūras ministrija, tas ir miljonas plasmasas maisiņu. Es saku, es atturētos no secinājumiem par to, vai vajag tieši to, vai vajag nojaukt. Drīzāk varētu runāt par to kārtību un steidzamību, kas neliekas atbilstoši, nu, teiksim, šādi mēroga objekti tur iecerēja, tajā skaitā ar rezonanci sabiedrībā un par likumību, kā tas viss notiek. Arhitektu savienība tuvākajā laikā plāno diskusiju, kurā apkopos viedokļus un ieteikumus valdībai. Tomēr kultūras un finanšu ministrijai jau dots diezgan konkrēts rīkojums nodrošināt bijušās kompartijas mājas demontāžu. Jāatgādina, ka Zemi koncertzālē netālu no pasažieru ostas piedāvāja ar ekspremjera Andra Šķēles ģimenes saistīts uzņēmums, pretī prasot ieguldījumus infrastruktūrā, kas nāktu par labu Šķēles ģimenei piederošo Andreja ostas zemju attīstīšanā. Šī ideja saskārās ar pretestību iedzīvotāju un politiķu vidū. Tagad piedāvātais variants ir pat tuvāk Andreja ostai, taču valsts nebūtu sasaistīta ar privātu partneri, ja, protams, valstī pašai būs nauda, par ko koncertzāli uzcelt.